Izstāde atrakcija Pils Daile, kas veltīta arhitekta Edgara Šeinberga dzīves stāstam un profesionālajiem veikumam, vairāk līdzinās personības telpai procesā, kurā apmeklētājs ir dalībnieks, nevis vērotājs. Ekspozīcijas centrā 1976. Gadā celtā spēļu atrakciju parka Daile makets. Šī celtne Dzintara prospektā savulaik atzīta par vienu no nozīmīgākajām modernās kurorta arhitektūras ēkām visā Latvijā. Tas man izraisīja tik lielu interesi, ka es saprotu, ka par to ir jārunā un jāparāda objekts. Un vislabākais veids, kā to izdarīt, ir tieši ar maketu. Un mans mērķis arī bija ļoti nesadrumstalot izstādi, jo es sapratu, ka Edgars ir liela personība, un tad es jāprecitāt, viņam ir viens ģeniāls objekts. Edgaru Šeinbergu mēdz dēvēt par izklāžu telpu arhitektu. Restorāni, izklaides centri, lauku kultūras nami, arī leģendārā ogres estrāde ir Šeinbergu darba sarakstā. Ar tevu es esmu draugs 60 gadus. Tas ir fantastiski, ka vienam vīrietim tēvs var būt skolotājs, draugs. Sāk strādāt Jūrmalas komunālu projektu nodaļā Dzintaros. Viņam bija ļoti laba praksa, liela objekta, un viņš man grūda virsū visus savus lielos objektus, un man tādām iesācējām arhitektam tā bija laba praksa. Izstādē aplūkojam arī līdz šim nekad nerādīt Šeinberga akvareļi, kas tapuši izsūtījumā Sibīrijā. Savas dzīves nogalē Šeinbergs pievērsās Latvijas novadu pētniecībai un rakstniecībai. Arhitektiem darbu nebija daudz tādu interesantu. Viss bija tāda lāpīšana, tāda vecumāja lāpīšana, ja. Un tādēļ viņš arī 60 gadu vecumā pameta šo profesiju, jo vienmēr naudas trūkums, vienmēr nekvalitatīva būvmateriāla, vienmēr lielas nepatikšanas. Un tad, kad es paziņoju, kad es gribu kļūt par arhitektu, ar dalītām jūtām, māte teica, labāk vai nu pat tēlnieku vai mākslinieku tu būtu kļūst un tā tālāk. Tev grūta dzīve būs. Spēļu un atrakciju Pils Daile nojaukta 2002. Gadā, ko daudzi joprojām uzskata par lielu zaudējumu. Izstādē apmeklētājiem būs iespēja arī pašiem veidot kompleksa maketu dublikātu. Aplūkot izstādi un paspēlēties ar klucīšiem bulduru izstāžu namā, visi aicināti līdz aprīļa beigām. Līga Gaigala un Andris Sarma, Latvijas televīzija.